Mēs uzsākam pilsētas labiekārtošanas darbus, kādi ir paredzēti pilsētas domes budžetā šim gadam. Kā pirmais objekts ir Stradiņa iela 17. Kopīgi investīcija apjoms tur ir paredzēts 120 tūkstoši. Tur tiks izbūvēts automašīnu stāvvietas, gājēji celiņi, apgaismojums, atkritumu urnas, soliņi, nu, tāds lietsūdens kanalizācija, protams. Ja. Šogad vēl mēs paredzam lielu darbu apjomu veikt Jūras ielā 3A. Tā ir šī iekškvartāla otrā kārta. Tur ir investīcijas paredzēts 280 tūkstoši eiro. Un Celtnieku ielā 2A, Stradiņa 17, strauja, tas ir Jūras ielā 3A, 280 tūkstoši eiro. Un Celtnieku ielā 2A, 65 tūkstoši eiro. Nu, Celtnieku ielā arī mēs turpinām, ja, pagājušajā gadā arī mēs nodevām. Tad, sagaidot pavasari, mēs turpinām tradīciju. Un 19. martā, 2012. Bērnu pilsētiņā mēs aicinām interesentus, nu, aicinām ģimenes pirmkārt, vecākus ar bērniem, piedalīties putnu būrīšu talkā, kurā tad būs iespēja katram uzbūvēt kādu putnu būri, kādu un viņš vēlas. Tad mēs dodam bez maksas, ja, protams, nepieciešamos dēļus, naglas, āmurs un arī, nu, tā teikt, skici. Ka? Instrukcija. Instrukcija, jā, kā attiecīgais būris jābūvē atkarībā kādam putnam tas ir domāts. Nu, un pēc tam šie tie putnu būriši tiek piestiprināti turpat bērnu pilsētiņā, arī tur tuvējos parkos, nekur tā viņi netiek vesti. Nu, izņemot, ja tiek būvēts pūces, tad tas tiek vests uz mežu, tur, kur ir manītas pūces. Šodien izsludināts iepirkums mīkstā gumijas seguma ieklāšanas darbu veikšanai abās mūsu bērnu pilsētiņās. Tātad tur, kur mēs esam pirms gadiem 15 pat vairāk iekārtojuši bērnu rotaļu laukumus, tur ir smilšu segums, un agrāk tāds gumijas segums, kā tagad ir, tāds nebija vienkārši pieejams, tas ir jauns segums, un tāpēc mēs katru gadu nomainam šo te smilšu segumu ar šo te gumijoto segumu. Šogad mēs ieklāsim abās bērnu pilsētiņās kopā 800 kvadrātmetru. Nu, tur kvadrātmetrs ir dārgs, ap 100 eiro kvadrātmetrā maksā. Tāpēc arī mēs to vienā gadā neizdaram. Jā. Ar ko tas ir labs? Pirmkārt, kad nu, smiltīs bērns tomēr ir ar smiltīm. Jā. Neteiksim, ka tur ir netīrs smilts, viņas arī katru gadu tiek atjaunots, bet nu, tomēr gumijas segums ir tīrs, un otrkārt viņš ir arī mīksts speciālais segums. Nu, Būvniecības administratīva inspekcija informē, ka Zvaigžņu ielā 15 ir atklāta pašapkalpošanās automazgātuve. Varbūt tas nav nekāds dišs notikums, bet nu tomēr investīcija apjoms arī nav maz, 280 tūkstoši eiro. Tā kā ir iespēja braukt tīrā mašīnā Ventspilī. Šobrīd notiek mūsu valsts prezidenta Raimonda Vējoņa un viņu pavadošo personu vizīte apvienotās Arābu Emirātos. Jāsaka, ka apvienotā Arābu Emirātu attīstība, tās dinamika un mērogi, ja to salīdzina ar jebkuru Eiropas vietu, tad Eiropa izskatās kā noplukusi vista. Kā noplukusi veca vista, kura gaida, ka viņu uzaicinās pavārs uz tā fona. Ja. Es atceros, es Dubajā biju pirmoreiz kaut kur 17 gadu atpakaļ, un tas, kas ir tagad, tad
vienkārši grandioza attīstības dinamika. Tā kā ir loģisks šāds brauciens. Ventspils brīvos pārvalde arī piedalās šai delegācijas sastāvā pārvaldnieka vietnieks Igors Udodovs. Un mūsu mērķis ir kontakti ar pasaules līderi transportā un loģistikā, DP World, ja pasaules DP kompānija, viņai pieder 77 termināli pasaulē, 6 dažādos kontinentos. Mēs vedam piedāvājumu veidot transnacionālu terminālu Ziemeļu osta ar kopējo platību 100 hektāri. Tas ir uz Ziemeļiem no tagadējās ostas starp Ventspils naftu un tagadēju ostu tajā vietā. Mums viņš ir skiču stadijas viss ir. Mēs meklējam strateģisko partneri. Par šo jautājumu, protams, ir uzrunāta arī Ķīna, bet vienlaicīgi mēs uzrunājam arī pasaules lielākos loģistikas spēlētājus. Tuvākā laikā sāksim izmaksāt lieldienu pabalstu. Šiem mērķiem ir paredzēti 230 tūkstoši eiro, un mēs plānojam, ka to izmaksās turpat gandrīz 8 tūkstošiem ventspilnieku. Pabalsta apmērs 29 eiro. Tad, nu, mēs realizējam to projektu Ventspils mazulim draudzīga pilsēta. Pagājušajā gadā mums izdevās daudz izdarīt. Lielāko daļu no tiem priekšlikumiem, kā mēs saņēmām, turpat 400 ir realizēti un neliela daļa, kur termiņi to nevarēja izdarīt pagājušajā gadā. Tā skaitā laika apstākļu dēļ, jo rudens pienāca, tos mēs izdarīsim šogad. Pilsētas portālā www.ventspils.lv mēs aicinām atkal visus ventspilniekus un īpaši jaunās ģimenes, kuriem ir mazuļi, izteikt priešlikumus, kas būtu Ventspilī vēl jāuzlabo, lai mēs būtu vēl draudzīgāki mazuļiem un šo te mazuļu vecākiem. Tā kā laipni lūdzu visus ventspilniekus piedalīties. Tātad Ventspils slimnīca ir piesaistījusi acu dakteri, ķirurgu no Stradiņas slimnīcas kataraktas operācijā, un šis te dakteris strādās sestdienās. Līdz šo pakalpojumu varēja saņemt tikai darbdienās, tagad varēja saņemt arī sestdienās. Tāda sadarbība ir. Sekmīgi noritēja konference Biznesa radars jūras vārtos pagājušajā nedēļa piekdien. Tajā piedalījās ap 500 dalībnieki. Esot tāds pasaulē pirmais mētājamais mikrofons, ko var mest, mētājamais mikrofons. To ražo Hansa Matrix. Lūk, ar šo nodarbojas viena vietēja firma. Nu arī viņš pastāstīja par savu pieredzi uzņēmēja darbības attīstībā. Turpinās sagatavošanās darbi pasaules Guinnessa rekordu uzstādīšanai šī gada 8. aprīlī. Tā būs rekords, kur vislielākais cilvēku skaits vienlaicīgi piedalās sīpolu puķu stādīšanai. Nu, konkrēti tas būtu sniegpulstenīts, bet nu, tas nosaukums sīpolu puķis. Šobrīd turpinās komandu pieteikšanās dalībai šajā pasākumā, kas veltīts mūsu valsts simtgadēji. Jau ir diezgan daudz komandas pieteikušās. Plānojam mēs, ka būtu 20-40 komandas, ar daļnību skaitu ap 25 un kāds vēl rezervē. Tad kopā apmēram 1000. Apmēram 1000. Līdz 1. marta šodien ir pēdējā diena. Rīt pēdējā diena, jā. Mhm. Jā.
Kāpēc komandas? Tāpēc, ka tur vajag būt nu, ļoti organizētiem, ja? Tāpēc. Un arī lielas komandas neder, tad viņas grūti vadāmas. Tur bija jautājums, nu ja komandā būs 40, tad vajag taisīt divas, bet pa 25. Nu tā. Nu paredzēts iestādīt tur pat 6000 stāvus. Un vienlaicīgi būs iespēja blakus iestādīt arī tiem sniegpulksteņiem, kā sniegpulksteņu talku, arī nu, ja paši vēlas. Nu, ir noslēgusies konkurss par kultūras projektu finansēšanas saņemšanai. Šajā konkursā varēja piedalīties tie, kas vēlas organizēt kādu kultūras pasākumu un vēlas saņemt finansējumu no pašvaldības. Kopumā tika iesniegti 20 projekti un atbalstīt tika 12. Ja? Nu, varbūt tādi, kas tādi skanīgākie. Speķa diena Ventspilī, jā, tehnikums. Jā, šosēdien notika jau, jā. Kamermūzikas koncertu ciklas, ko mūzikas vidusskola bija, ir iesniegusi. Viduslaiku mūzikas festivāls, kas būs vasarā, tā kā būs bruņonieku cīņas. Fotoā izstādi Es tevi mīlu Ventspils. Tā tāds interesants pantonīmas meistara, Karlosa Martinesa viesizrāde Laiks svinēt. Tāds ir atbalstīts. Un zīmējuma operas Dāsnumā tika izrāde Adventa laikā Ventspilī. 12. Bet nu, pagājušajā gadā tika atbalstīti kopā 31 projekts un tam tika iztērēti vairāk kā 3000 eiro. Ja būs labi projekti, mēs to finansējumu varam arī palielināt. Ja? Tā kā šī pirmā kārta vēl būs arī nākošās kārtas. Skolēnu brīvlaikā notiks tāds iespēja apmeklēt pulciņus digitālā centrā. Pavasara IT skolu, ideju pavasaris. Pieteikties var līdz 8. marta. Tas visi pa velti. Nu, kādas tur aktivitātes tad digitālās izglītošanas jomā? Animācijas filmu veidošana, personalizētu dizaina priekšmetu veidošana, foto un video triki, spēles izveide, 3D programmēšana, elektriskās ķēdes izveide, robotika un citi. Turpinās šobrīd sagatavošanas darbi, lai atvērtu jaunu pulciņu grupu, kur varētu apmācīt dronu izmantošanu, nu, dronu vadībā un izmantošanā priekš bērniem. Bet arī pieaugušiem, protams. Bet pamatu orientējamies uz bērniem. 1. martā tiks izsludināta IKT pilotu projektu otrā kārta, kur pieteikties varēs uz atbalstu līdz aprīļa beigām. Šai aktivitātei mēs paredzam kopējo finansējumu šai otrai kārtai līdz 90 000 eiro. Viena projekta atbalsta summa ir ne mazāk kā 2000 un ne vairāk kā 15. Un atbalsta intensitāte, jeb tas dāvana, jeb bonus, no kopējās summas ir līdz 80%. Nolikums, protams, ir detalizēti izstrādāts. Tur noteikums tāds, ka attiecīgā projekta realizēšanai obligāti Ventspilī jārada ir vismaz viena darba vieta, vai saņemtu naudu. Nu, protams, jābūt inovatīvam. Pirmajā kārtā mēs atbalstījām 5 projektus, 73 000 eiro apmērā, un 4 projektu realizācija ir uzsākta, un tā tiks pabeigta, kā prognozē, maija beigās. Tā ir tā runājošā urna, atceraties, šīs te
loks kā ekrāns, tad tā spēļu grīda interaktīvā. Ilgāk būs tas datu apstrāde, nu, teiksim, sporta spēlē. Tā būs mazliet ilgāk izstrāde. Nu, pagājušā nedēļa notika mūsu valsts prezidenta Raimonda Vējoņa ar kundzi Ventspils apmeklējums. Jūs programmu zināt, es to nepārstāstīšu. Mums likās svarīgi, lai prezidents dabā būtu redzējis Ventspils augstskolas starptautisko radioastronomijas un inženierpētniecības centru, kas atrodas Zvaigznītē. Otrs jaunais nosaukums Irbenē, kura dinamiski tika savesta kārtībā. Tajā tika ieguldīti 5 miljoni latu. Nu, un tagad jaunajā periodā tur jāpabeidz darbi pirmās kārtas un jāsāk otrā kārta, kur būtība ir uztveršanas ierīču, modernu uztveršanas ierīču izvietošanu uz zemes. Tam tika no valsts budžeta izdalīti 4 miljoni eiro. Nu, mums bija svarīgi, lai prezidents orientējas, kādiem mērķiem tie tiks izmantoti un kādas tautsainītiskā atdeve tam būs Latvijai. Nu, par to arī viņš tika pietiekami detalizēti noinformēts. Un es domāju, ka augstākām amatpersonām lielākajā zinātnes infrastruktūras objektā Baltijas valstīs vajadzētu tā orientēties. Nu, ļoti labs kultūras pasākums tiek organizēts. 10 mūsu pirmskolas izglītības iestādes iestudē Herberta Dorbas darbu Pelītes mācība. Kopā piedalīsies 360 audzēkņi. Nu, labs pasākums, lai izdodas tāda aktivitāte 4. reizi. Mēs turpinām finansēt lekciju ciklu jaunajiem vecākiem, lai palīdzētu viņiem ģimenes pavarda kopšanā un bērnu audzināšanā plašā nozīmē. Un mēs nofinansējām lekciju šī gada, tas ir piekdien 3. martā 2016. galvenajā bibliotekā Dianas Zandes lekcija, kāpēc rodas strīdi ar bērnu un partneri un kā tos risināt veselīgi. Ļoti liela aktivitāte. Man teica, ka pāri pa 100 interesanti pieteikušies. Nu, ja būs tā, ka nevis interesantiem pietiks vieta, tad, protams, mēs nofinansēsim šādu lekciju vēl vienreiz. Tā kā nevajag satraukties, ja kādam neiznāk laiks, ja arī vieta. Tad šodien tiek parakstīts līgums ar, kā nu viņš tagad sauc, nu, Krievu drāma. Mihaila Čehova Krievu teatrs. Kad es studēju un sāku iet šo teātri, tad viņam bija Krievu drāma vienkārši. Tāpēc man ir tas vecais nosaukums, es tā pieturos. Mēs parakstam līgumu atkal uz 3 gadiem, kopā 5 izrādes tiks piedāvātas Ventspilniekiem. Pašvaldības dotācija ir 29 tūkstoši eiro. Kā jūs redzat, tad Ventspilī bezdarba līmenis 6,5%. Mēs esam pie tās grupas, kur ir zemākais bezdarba līmenis. Tā melnā svīta arī Latvija, 8,5 un 10,5 ir Kurzeme, kā redzat Liepāja, kas ir mūsu kaimiņpilsēta, viņiem ir 11,2. Tu nākošo grafiku, kas ir būtiski, kā jūs redzat, tad salīdzinot ar janvāri šajā pašā laikā bezdarbs ir samazinājies Ventspilī no 6,7% uz 6,5%. Vienlaicīgi Latvijā tas ir stāvējis ir uz vietas. Nu, tā kā tā tendence ir pozitīva. Kā es jums jau es teicu, tā mana vēlme būtu, ka tas bezdarbs būtu ap 5%.
Jā, vienlaicīgi šobrīd ir 74 vakances aktuālās, kurā darba devēji meklē darbiniekus. 74.